pieskaņoties, un kad tie ziemas darbi, vīnu vīzes, vīnu augas. Pirmā daļa ļoti viegla, tad mēs dziedāsim, tad ejam uz priekšu, un tad vidiņu visi kopā un atpakaļ, un tad otro daļu pēc tā. Vīnu vīzes, vīnu augas, vīnu pura dīvēnā, vīnu vīzes, vīnu augas, vīnu pura dīvēnā. Otrā daļa, jāpagriežas ar seju un savu kārniem, un ar četriem soļiem jāpagriežas labajos elkoņos tā, lai apgriežoties mēs paliktu tādā pašā virzienā kā bijām. Viens, divi, trīs, četri. Stāvam tā, kā kā viņš nedrīna mainīt virs dienas. Un savējot tātad četriem soļiem atgriezās un tā. Jā, meitas pa ārpusi, bet kungi pa iekšpusi. Mainās, iet diju uz priekšu un tam, jūs jau redzat, kas jums tagad pretī nāks, jā, jūs redzat. Tam mēs pājam ar četriem soļiem garām ar kreisajiem pleciem. Ejam uz priekšu. Viens, divi, trīs, četri. Un nākošais, kas mums ir priekšā, ar to mēs apdaudu priešamies kreisajos un labajos elkoņos. Jā, viens, divi, trīs, četri. Laikam tos plecus sajaušu, laikam. Mazs pīkus. Jā, jā, kreisamies. Un... Tagad nākošais apdaudu uz priekšu, četri soļi. Viens, divi, un garām, garām, garās. Garām, garās, no priekšu, kas ir kūjā. Kas paliek bez pāra? Rektori. Izmēģināsim vēlreiz. Vēlreiz bez pāri. Rekonācija. Nav pārā.
Não, não, pode ser, não, para. Não, não, não. Thank you.
kas ir augusti. Lai Katrīna basājās, basājām kājiņā. Lai Katrīna basājās, basājām kājiņām. Tas ir tāds, kā tas ir. Bet viņš kā kā.